Sveiki, mani skatītāji! Sveiciens jaunajā gadā. 5. janvārs. Rītā skolniekam uz skolu. Apsveicu. Kādi jaunumi jau šogad notikuši? Reku jau starposms ir. Tā viņš izskatās. No štoks es arī ņemšu nost. Vienkārši nevar nomierināties. Tam man vajag nokrāsot šito te sūdiņu kaut kādu, jāteiksim. Tam man vajag vēl kaut ko. Tam man vajag notīrīt. Tam man vajag noberst. Es pasūtīju jaunu bremžu disku. Tā man vajag izdomāju, kad jānomaina šitas te. Jo viņš ieplēsājas, jā, viss. Es domāju, ka jānoregulē vārsti. Jānomaina gumiņas. Tad tur blēns knapi skrūves izskrūvēja laukā. Ar šitom te izpūtējām nolauž špiļkas šeit te. Beigās mocījos, man nekas nesanāca, atdevu džekam. Iepazinos ar baigo džeku, blēns motogončiks. Motors remontē no tiem, ķipa ķīniešu pitbaiki, jā, bet, blēns viņam 190 kubi. Viņš tur ņemās, tur darās, eit nos psihopāts. Karoči, lūk. Beigās nevarēja dabūt šito te centrālo skrūvu vaļā, lai noregulētu vārstus. Šito te mocījos, tikai šito knapu dabūju. Nācās vāku raut nost. Pasūtīja atkal blīves. Principā visas detaļas, jā, viss. Es sūtu Honda, ne, bet kā viņi saucās. Suzuki centrā. Viņam tur viss. Un tad nācās šitam te visu izjaukt laukā, visu notīrīt, visu noberst, visu šitā te. Lūk. Un tagad ko es daru tagad? Es jaucu Volvo pakaļējā support laukā. Tāpēc, ka viņš ieklemēs. Lūk, tā viņš izskatās tas cilindrs. Lūk. Vienu pusi ieklemē pirms jaunā gada. Nevarēja detaļas dabūt. Domāju, labi, nopirkt remkomplektu. Bet spriežot pēc stāvokļa, laikam otrā puse arī būs jājaus laukā. Bet, kāpēc es to daru? Un to nedara kāds servizā? Tāpēc, kad vakar bija avārija. Viens džeks ar BMW iemauc man iekšā sānos. Sasita manu jauno darba mašīnīti. Man bija Golfs 8. 14,000 noskrējienu, un viņš viņu sadauzīja. Ļaujams to var uzskatīt par atentātu. Jo BMW ir tā un tā, viņi laikam zina, kā es izsakos. Un tas nav pirmais gadījums, ka man ir saklapē BMW, jo 18 gados es arī iemaucu BMW sānos. Lūk, reka ir Raņķa dambis. Tā, jā, reka tās tramvajas lījādes. Reku te tā saliņa. Reku viena josla. Nē, tik tur 3 joslas sanāk. Te tāda saliņa. Un te no akmens tilta lejā tāds pagrieziens. Te ir tas rats, kurš nestrādā. Tas panorāmas jaunais. Es braucu mājās. Šitā te tu. Nekā no dežūras brēns, diezgan smaga dežūra bija. Un šitā te manā, iezīmēsim viņu ar sarkano mašīnu. Iemauca iekšāvot šitāds te. BMW. Viņš gan bija savāks no detaļām, es pat nezinu, kādā viņš krāsā bija. Tāpēc, ka tur bija melns kapots, kaut kāds melns durvis. Tagad būs citā krāsā. Un es nosalu. Kāpēc tas ir atentāts? Tāpēc, kad es nosalu bļēnas tās mocības, kamēr gaida policija, kamēr sarakstīja protokols, kamēr viņi visi izmērīja, kamēr atbrauca evakuators, kamēr viņi turpināja rakstīt protokols. Džeks 3 reizes pārakstīja paskaidrojumu, kāpēc bļēnas tas tā notika. Viņam saka, klausies, nevajag filozofēt pa sniegu un ziemas riepām, uzraksti pēc būtības brauc, tur tā un šitā un viss, un avārija. Un vāks, karoči, bļēns. Un tagad es kainiekos, rītā jābrauc jāvada uz skolu Nelis. Nav ar ko braukt, tāpēc, kad Volvo klemē bremzes. Lūk, kaut kā tā. Pagaidām tādi jaunumi. Labi, es turpināšu ņemties. Un ko jūs? Jūs neko? Turpināt skatīties manu kanālu. Labi, pagaidām.